Sveicieni no Briseles un šoreiz no NATO studijas. Mans vārds ir Ilze Nagla un mēs runāsim par Latvijas spēku Eiropā. Un es izvaicāšu NATO ģenerālsekretāra vietnieci publiskajā diplomātijā Baibu Brāži. Labvakar. Labvakar, Ilze! Labvakar, Latvija! Latvijas nepieciešamību būt NATO, it īpaši pašreizajā ģeopolitiskajā situācijā, var saprast, kā Latvija padara NATO stiprāku, cik lielā mērā mūsu klātbūtne NATO ir interesanta. Latvija ir ļoti tāda pašapzinīga, kārtīga un disciplinēta valsts, vienlaikus ar ļoti praktisku attieksmi. Jā, mums ir tiešām labi kvalificēti un augstu vērtēti bruņotie spēki. To ir apliecinājuši gan Amerikas, gan Lielbritānijas kolēģi. Viņiem ir speciāli īpaši pat klasifikācija, kā viņi vērtē citu valstu bruņotos spēkus. Tā kā liek atzīmes pilnīgi? Tāda vienkārši ar ko viņi iet operācijās kopā un kāpēc un kā tas, teiksim, tās sadarbības iespējas un tā tālāk ir. Un mūsu kolēģi bruņotie spēki tiešām tur ir ļoti augsti. Bet arī tādā disciplinētības ziņā tas attiecas uz informācijas neizplatīšanu, tas attiecas uz savstarpējās sadarbības noteikumu, respektēšanu, jā, ka tu kaut ko apsolies, tu to izdari, vai tieši otrādi tu nesoli to, ko tu nevari. Tāpat, piemēram, tas, ko mūsu gan iekšējās drošības cilvēki izlūkdienesti zin un spēj dot pārējiem par to, kas notiek mūsu interesējošās teritorijās, mūsu zināšanas, ekspertīze šajā ziņā, daudzām valstīm tādu nav. Vai arī tas, piemēram, ka mūsu kareivi šobrīd ir Kosovā, pirms tam bija Afganistānā, un atkal katru reizi tiešām izceļās ar ļoti labu tādu solīdu pamatīgumu un pārliecinošu sniegumu. Un tas, es domāju, ka tas ir ļoti būtiski, jo tā veidojas gan valsts reputācija, gan tas, vai tevi būs gatavi aizstāvēt. Tas nav tikai... Bet, jā, runājot tieši par to, vai mūs būs gatavi aizstāvēt. Protams, NATO 5. Pants to paredz, bet šobrīd Eiropā runā par hibrīdu uzbrukumu uz Latvijas un Baltkrievijas robežas. Ja tas ir hibrīdu uzbrukums, tā ir arī NATO ārējā robeža, pie kādiem nosacījumiem un kad NATO būtu gatavs iesaistīties šajā situācijā? NATO vairākas reizes sevi diskutējis gan vēstnieku līmenī, gan komitejās, gan arī atsevišķās tādās sanāksmēs par šo situāciju. Ir brīfējuši baltiešu, polijas pārstāvi. Uz Lietuvu NATO vienojās nosūtīja arī šo prethibrīdu atbalsta grupu, kurā bija gan kiber speciālisti, gan strateģiskās komunikācijas speciālisti, dažādi cilvēki. Un kopumā arī, protams, valstis ir pateikušas, ka tas nav saistīts tiešā veidā ar kādu tur Krievijas aktivitāti vai ar Zapadu vai vēl kaut kādu. Bet vienlaikus, protams, ir pilnīgi skaidra apziņa, ka tas ir organizēts pasākums, un tas ir organizēts pasākums ar daudziem aspektiem, gan monetārais, gan iespējams šis hibrīdais. Tā kā es saku, no vienas puses NATO ir pilnīgi skaidra izpratne, par ko tas ir. No otras puses, protams, šobrīd valsts ar to tiek galā. Jā, valstīm ir, robežu valstīm ir labi instrumenti kādā veidā atturēt. NATO pieslēgtos tikai tad, ja valsts netiktu galā? Situācija būtu tāda, ka valstī ir jāprasa palīdzība. Jā, kā es teicu, Lietuva, piemēram, lūdz šo prethibrīdu atbalsta vienību, kas tika nosūtīta uz Lietuvu. Ja valstis pašas netika galā, tā būtu nākamā situācija, ja tur veidojas vai konflikts, vai tā ir kāda cita paaugstināta trauksmes situācija, tad tas ir nākamā situācija. Šobrīd tie ir nelegālie migranti uz valstu robežām, kuri tiek atturēti no iebraukšanas valstī. Nu, tā spriedze zināmā mērā pastāv, nu, tas arī tiek vērots un arī robežu valstis par to informē, kas tiešām dzīvajā tur notiekās uz robežas. Runājot par vēl vienu tādu jaunu karadarbības formu par kiberuzbrukumiem, par notikumiem kibertelpā, par NATO militāriem spēkiem mēs daudz dzirdam, redzam mācības, bet kas notiek, piemēram, ar NATO jaudu spējām kibertelpā, jo tā ir vieta, kur notiek arvien vairāk un vairāk uzbrukumu. NATO ir hakeru armija, ar kas var atbildēt šādos gadījumos? Šajā situācijā es gribētu pateikt tāpatās kā ģimenē. Ziniet,
ir informācijas dalīšanās, ir labāko tādu pieredzes, labākās pieredzes dalīšanās, kā atbildēt, bet tās spējas, kiber, piemēram, uzbrukuma spējas vai atbildes spējas, tomēr ir valstīm katrai savai, ja tur nevar būt viens vienos, tur ir ātri jāspēj saprast, reaģēt un tā tālāk. Tāpēc tā kopējā līmeņa un sapratnes audzināšana, protams, ir kopīgs darbs, ja mēs ģimenē visi dalāmies ar informāciju, saprotam, kas, kur, ko un kā. Protams, NATO ir arī pašai savi tīkli, tie tiek aizsargāti, visi NATO gan komunikācijas tīkli, gan informācijas tīkli. Un pagaidām mums tiekam galā ar to visu, bet tā kā 30 valstu starpā, es saku, ceļam kopējo līmeni uz augšu, daloties informāciju, ar izlūkdienestu informāciju, novēršot maksimāli, ja, maksimāli tiešām. Tad kiberarmiju mēs nevaram salīdzināt ar klasisko armiju. Tā tomēr arī cita veida, tā šī te, kā veidojās, vai ne, šie te kiberspēki? Tas ir cits veids, tas tiešām ir ļoti tāds civil-militārs kopumā tāds veidojums, ja, lai valstī būtu spēja saprast un aizsargāties. Dažkārt pat civilistiem ir lielāka nozīme nekā militāristiem. Un, kā es teicu, privātiem sektoram ir ārkārtīgi liela loma. Ārkārtīgi liela loma. Tā kā tas būtiskais ir valstīm saprast, cik tas ir nopietni, strādāt ar privāto sektoru, strādāt ar visu plašo sabiedrību, jā, lai mūsu indivīdi kaut vai elementāri, kad nāk, piemēram, kaut kādas aplikācijas, tur modernizācija, ka parādās ziņa, ja, ka ir nepieciešams saucamais updates, ka tas tiešām arī tiek izdarīts, ja, jo tas ir bieži kā kompānijas veids to saucamo patching, ja, tiksim, novērš dažādu uzbrukumu radītās sekas. Un tas tiešām ir jādara, un tas ir jādara ikvienam savā telefonā, jo visbiežākās kļūdas ir tieši cilvēku kļūdas, ja, kā uzbrukumu tiek padarīt iespējami. Jo skar tas visus. Pilnīgi viss no mazām kompānijām, kurām nozog naudu, līdz lielajām infrastruktūras kompānijām, kā mēs redzējām Amerikā lielo cauruļu vadu, jā, kurai uzbruk. Kur pēc būtības notiek šantāži, jā. Jā, kur notiek šantāži, protams, pēc tam Amerikas iestādes ļoti veikli atguva gan naudu, gan izslēdza no spēles uzbrucējus. Vai kāda Eiropas valsts ir gatava, vai ir spējīga to darīt? Es pieņemu, ka ir, mēs droši vien varbūt arī neuzināsim par to nekad. Bet spējas ir, valsts apzinātās veido, jo, es saku, ir kaut kāda. Un, piemēram, no tāda atbildes opcija viedokļa, arī starptautiskajās tiesībās ir iespējami atbildes uzbrukumi, ja nodarīt zaudējumi. Ja? Tā kā, un tie zaudējumi, tad, protams, tur jāskatās, kas tie tādi ir, bet tas nav nekas, kas ir nelikumīgs. Ja mēs runājam par tādu spēku ietekmi tādā personiskākā līmenī, nevarbūt NATO līmenī, tad es esmu saskaitījis, ka trīs augstākos amatus, kas nav politiski virzīti, starptautiskajās institūcijās, kas latviešiem ir, tā esat jūs, tad NATO ģenerālsekretāra vietniece publiskajā diplomātijā, Ilze Brands-Kehris, ANO ģenerālsekretāra vietniece cilvēktiesību jautājumos un Ilze Juhansone, Eiropas komisijas ģenerālsekretāre. Visas trīs sievietes. Nu, kā, mums arī kas privātajā, tā par sakratību? Mums privātajā sektorā Latvijā ļoti labi sievietes ir, manuprāt, joprojām augstākais procents dažādu kompāniju valdēs un padomēs. Ziniet, es domāju, ka Latvijā kopumā neviens jau tā īpaši uzmanību nepievērš. Ja tu esi profesionāli, tu esi profesionāli. Ja tur nav vīrietis vai sievieti tādā ziņā, vismaz tā grib ticēt. Nu, man tā nekad nav bijis, ka es domāju, es esmu sieviete diplomātijā. Es pirmkārt esmu diplomāte un mēģinu būt pēc iespējas profesionālāk. Es nedomāju par to, ka es esmu sieviete un tāpēc man kaut kas tur ir īpaši izdevies vai pienācies. Arī jums kā vēstniecei nav īsti toreiz, jūs bijāt Latvijas vēstniece Lielbritānijā, nav atšķirības vai dzimums nedod ne priekšrocības, ne arī kavē. Ziniet, es parasti cilvēkiem jautāju, vai jūs tāds jautājums arī vīriešiem uzdodat, ja, vai jūs kā vīrietis, tur vēstnieks, tur kaut kā īpaši jūtaties vai nē, jo ir darbs, kas jāizdara, tad darbu to arī dari, ja, tur. To es arī visām kolēģiem saku, galvenais ir darbs, vienkārši audzējiet savu profesionalitāti dariet un tāpat tās citiem nedodiet atlaides un neļaujiet sev dot kaut kādas atlaides, bet arī neļaujiet kaut kā tikt, kaut kā nolikts tur meitenīt vai vēl kaut kas tādā, ja, jomā, kā
kādreiz varbūt arī tas ir dzirdēts, ka tā dara. Tā kā, tā ir viss profesionālā izaugsme, zināšanas, spēks, iekšējais spēks, pašapziņa, pašcieņa. Tur tam visam ir jābūt. Bet, protams, ka mēs kā Latvija lepojamies, ka mūsu cilvēki ir augstos amatos, bet no otras puses jums šajā amatā ir jābūt neitrālai. Tiešā. Kas mums kā Latvija no tā, ka jūs tā esat? Labs jautājums. Kas mums Latvijai? Latvijai, es domāju, ir pamats tam, ka nav nekā neiespējami. Ja līdz šim latvieši tādos amatos nebija bijuši, tad tagad, protams, ir, tas ceļš ir vaļā. Nav kaut kas tāds, kas pastāv neiespējams. Tas būtu viens, es teiktu, tāds savā ziņā stikla griesti, kas ir varbūt tādām, kuras joprojām sauc pa valstīm, kas netik varbūt sen iestājās NATO. No otras puses, es nedomāju, ka Latvijai tur būtu jābūt kaut kam īpašam no tā, ka es šeit esmu, jo mana zināšanas iet visām dalību valstīm, un es strādāju uz visām NATO dalību valstīm, strādāju NATO politiku iedzīvināšanai, kas dara visu NATO kopienu spēcīgāku, visu Eiroatlantisko drošību spēcīgāku. Protams, man ir prieks sniegt savas zināšanas arī NATO, kas, es domāju, ļoti palīdz it sevišķi strateģiskās komunikācijas jomā, jo Latvija ir pietiekoša un Baltijas valsts ir pietiekoši labi attīstītas un zinošas. Arī mums ir Rīgā strateģiskās komunikācijas centrs NATO, kas nodarbojas ar pētniecību un apmācību un tādu doktrīnu izstrādi. Un savukārt tās zināšanas, ko es sniedzu iekšējās NATO diskusijās un dažādu politiku izstrādē, komunikācijas stratēģijas izstrādē, protams, arī liek daudz labāk saprast dažādas perspektīvas. Jā. Es nāku arī ar zināmu tādu zināšanu kopumu šajā visā. Tā kā es domāju, ka Latvijai ir ļoti labi, ka ir Latvijas pārstāvi augstos amatos. Ir labi, ka arī ir savi cilvēki visur. Ir savi cilvēki, ir zināšanas, ir pieredze, ir kontaktu veidošanas iespējas neapšaubāmi. Latvija tiek labāk zinām, jo tomēr arī cilvēki zin, ka es esmu no Latvijas, tāpat kā par Ilzi, abām Ilzēm. Gan Johansoni, gan Ilzbrands Kehri ļoti skaidri zina, ka viņas ir no Latvijas, un tas kopumā veido arī, protams, tādu izpratni un uzskatus par valsti. Liels paldies par sarunu. Mēs runājam par Latvijas spēku Eiropā, un te nav nekā neiespējama. Paldies un visu labu!